forši jums te. Es filmē. Filmē, no labi. Es to... Komunistu portālu. Ā, nu tā. Kā viņi sauc, Liepājnieki vai kā tur. Un. Tad jau mēs tur norunāsim par to filmu. Tā, es sāku klasnot. Šito variantu. Tā. Šitā tā, tas būs tumšāks. Krogu sasīšu ar kanu balto. Karmijas kuģi. Dadz. Redzēsim. Te man ir iekšā kāsas. Uztaisīsim griestis. Es tam balto sarkano. Tu iekšā. Te bišķi. Kaut kādas treniņas uztaisīsim bišķi. Tā atrasīsim. Domāju, ka... Nu, pa stundu mēs uzlazinosim, domāju. Nu, labi, 2 stundas. Skaisti. Saule spīd.